Sveiki! Šodien mēs parunāsim par atomiem. Atomi ir materijas bazes daļiņas, no kuras sastāv visa materija. Mēs, vilcieni, sniegs, mākoņi, whatever, viss. No kā sastāv paši atomi? Viņi sastāv no kodola, super maza kodola un elektrona mākoņa, kurš ir kodolam apkārt. Kodols ir super maz attiecība pret visu atomu. Ja? Nu, apmēram kā cilvēks un planēta Zeme. Tagad, kas ir svarīgi zināt? Pats kodols arī sastāv no savam sastāvdaļām. Kodols sastāv no protoniem, kuri ir pozitīvi lādēti, un neitroniem, kuri ir neitrāli lādēti. Tas nozīmē, ka viņam nav nekāda lādiņa. Kad es zīmēju nulīti šeit, tas nozīmē, ka viņš nav lādēts. Kad es zīmēju plusiņu šeit, tas nozīmē, ka protons ir pozitīvi lādēts. Un elektronu mākonis sastāv, kā jūs sapratāt, no elektroniem. Šeit elektrona mākoni var būt viens vai vairāki elektroni, un viņi ir negatīvi lādēti. Galvenā ideja, ka katrs atoms atšķiras no cita elementa atomu ar protonu, elektronu un neitronu skaitu. Un tā ir vissvarīgākā atšķirība, kura ietekmē visu atomu fizikālos un ķimiskos īpašības.